Vai tu zini, kas ir energoefektivitāte un kāpēc tā ir svarīga? Pat ja zini, iekārtojies ērtāk savā ekrānā, jo šodien runāsim tieši par liederīgu un ilgspējīgu enerģijas izmantošanu. Mēģināsim rast atbildes, kā mēs varam efektīvāk izmantot resursus un elektroenerģiju mūsu vidē, mājā un sadzīvē. Un, protams, apspriedīsim arī zaļās domāšanas nozīmi elektroenerģijas ražošanā un nākotnē nozīmīgas enerģijas ieguves veidus, piemēram, hidroelektrostacijas, vēja parkus un saules paneļus. Vai Latvija spēja saražot pietiekami daudz elektrības, lai pietiktu visiem? Nu, tas nav tik vienkārši atbildāms jautājums. Nu, par piemēru, pagājušajā gadā visā Latvijā tika saražots aptuveni 90% no patērētās elektroenerģijas. Citos gados tas savukārt ir mazāk. 2017. Gads bija viens no retiem gadiem, kad mēs patiešām saražojām pat bišķiņu vairāk nekā patērējām, bet ir vēl viena niansa. Elektroenerģiju nekur nevar tā uzkrāt un pēc tam iztērēt. Nu, var mobilā telefonā, elektroauto, nu, iespējams, vēl kādam mājās ir kāds pavēlāks akumulators, bet lielajos daudzumos tik, cik mēs saražojam, tik uzreiz arī ir jāpatērēt. Un tā iemesla dēļ, piemēram, tad, kad Latvijā upēs ir ļoti daudz ūdens, tad Hess ražo ar pilnu jaudu un mums pietiek pašiem, un mēs vēl varam pārdot jeb eksportēt uz kaimiņu valstīm. Savukārt brīžos, kad mums nepietiek elektroenerģijas, mēs iepērkam no kaimiņiem un tādā veidā nodrošinam sev nepieciešamo enerģijas daudzumu. Tā ka mums nu, gandrīz mēs varam gada laikā, bet ir brīži, kad mums ir par daudz un ir brīži, kad mums ir par maz. Es zinu vēja, ūdens un saules enerģiju. Bet cik daudz vispār no šiem dabas resursiem tiek izmantota enerģijas ražošanai? Nu, ūdens mums Latvijā ir tas pats ražīgākais un patiesībā arī atkarībā no gada, bet ar ūdens enerģiju, jeb Hesos lielajos, mēs saražojam vairāk kā pusi no visā Latvijā saražotās elektroenerģijas. Nu, tu jau minēji vēl divus atjaunojamos enerģijas avots, kas ir vējš, jeb vēja turbīnas un saule. Jeb ar saules paneļiem, un šis ir tas virziens, kurā mēs nopietni strādājam, un arī Latvenergo ir arvien vairāk un vairāk lieli projekti, kur mēs šo te saules un vēja enerģijas saražoto daudzumu arvien audzēsim un audzēsim. Tā kā šobrīd tā vēl ir salīdzinoši maza daļiņa, bet nu, tā ar laiku paliks arvien lielāka un lielāka. Visi apkārt runā, ka vajag dzīvot zaļi, vajag taupīt elektrību, bet tā īsti neviens nepaskaidro, ko nozīmē īsti dzīvot energoefektīvi. Nu, energoefektīvi dzīvot ir tā kā pārdomāti gudri, tērēt enerģiju tur, kur mums viņu vajag, un netērēt lieki tur, kur mums viņu īsti nevajag, vai mēs viņus izmantojam pārāk daudz. Attiecīgi mēs nesakam, ka mums ir jāatsakās, tur nelietojam datoru, neslēdzam gaismu, sēžam tumsā vai bez interneta, tā gluži nav. Mēs izmantojam enerģiju tur, kur viņu vajag, tik daudz, cik viņu vajag, un skatāmies tur, kur mēs varam viņu samazināt, varbūt nezaudējot komfortu, lai ikdienā mēs jūtamies ērti un netērējam lieku enerģiju. Kā mēs to praktiski varam pielietot mājās un skolā? Tas, ko mēs sākumā vienmēr iesakam, ir saprast, kur mēs enerģiju tērējam visvairāk. Vai arī tur saprotam, vai mēs to nomēram, vai arī paskatāmies kaut kāds aprēķins varam, vai saprotam, ko mēs ikdienā visvairāk daram, kādas elektroierītes lietojam un cik daudz tad viņus mums ikdienā tērē. Un saprotot tur, kur mēs tērējam visvairāk, tur arī tas lielākais ietaupījums varētu mums būt. Man varbūt jautājums tev pretī, kādas iekārtas tu var nosaukt mājās, kas kaut ko dara, bet netērē elektrību? Man liekas, šobrīd šajā laikā baigi nav nekādas tādas iekārtas, kaut kādas tehnoloģijas, es nezinu. Tieši tā, jo īstenībā ikdienā visas tās iekārtas, kas mums mājās kaut ko dara vai mēs viņas izmantojam, lielākā daļa izmanto elektroenerģiju. Un tāpēc tur arī rodas tas viss patēriņš, saprotam, ko mēs tik daudz lietojam un kur mēs varam samazināt to patēriņu. Kāpēc jūsuprāt vispār vajadzētu piedomāt pie energoefektivitātes? Ir, es teiktu, divi iemesli. Viens ir tas resursu samazinājums, ko mēs paši patērējam, jo visu, ko mēs patērējam, mēs par to maksājam. Un ja mēs spējam ar kaut kādiem paradumiem ikdienā samazināt savu patēriņu pat par 10%, tad gada griezumā tas var būt pat mēnešu maksājums.
Vislabāk es zinu hidroelektrostacijas, kurās enerģija ražojas pateicoties ūdenskritumiem. Bet kā darbojas saules un vēja parki, ja, piemēram, nav saules un vēja? Nu, diemžēl jāsaka, darbojas slikti. Ja, nu, teiksim, runājot par vēja stacijām, ja nav vēja, tad, protams, ka elektrība netiek ražota. Jo stiprāks vējš, jo vairāk elektroenerģijas var saražot. Nu, par sauli ir tieši tāpat, ja nav saules nakti, saules paneļi, protams, neražo elektroenerģiju, bet, nu, jāsaka, pat apmākušās dienās, protams, ka mazāk, bet dienas laikā, nu, kaut kāds elektroenerģijas daudzums, protams, tiek saražots, un turklāt vasarā, kad saule atrodas augstāk, tiek saražots krietni vairāk nekā ziemā, kad, nu, saule iet tūl pie horizonta. Bet, nu, protams, tas ir savā ziņā trūkums, bet jāsaka, ka visa energosistēma ir jāskatās kopumā. Ja mums būtu tikai saules un tikai vēja enerģija, tad nu, būtu problemātiski nepārtraukti nodrošināt vajadzīgu enerģijas daudzumu. Bet tāpēc ir nepieciešama šīs te bāzes jaudzes, kas, piemēram, ir termoelektrostacija, jo, nu, ja, piemēram, Daugavā ir maz ūdens, saule nespīd, vējš nepūš, nu, tad, protams, šo te darbiņu padara termoelektrostacijas. Vai jebkura māja var kļūt energoefektīva, vai tas attiec tikai uz jaunām mājām? Nē, noteikti, tas nav tikai uz jaunām mājām. Jaunām mājām varbūt tas ir vieglāk, jo mēs sākam domāt par tām lietām, tad mēs viņus jau var uztaisīt efektīvas, gudras, un lai viņas mazāk tērē enerģiju, bet arī esošām mājām viņas var renovēt, ieviest kaut kāds modernākus risinājumus, un arī daudz piemēri Latvijā parāda, ka, piemēram, renovējot, nosiltinot daudzdzīvokļu namu, iespējams ietaupīt pat pusi vai pat 60 vai pat 70% enerģijas, kas ir nepieciešams, piemēram, mājas apkurei. Tātad, ja mēs daram visu kaut kādas lietas gudri pārdomāti, mēs varam ietaupīt ļoti lielu apjomu. Kā energoefektivitāte izpaužas apkārtējā vidē? Tāds populārākais, kas nāk prātā saistībā ar energoefektivitāti, parasti ir tā pati māju siltināšana, kaut kas liels, apjomīgs un dārgs, kas prasa daudz resursu. Bet īstenībā arī tās vienkāršās lietas, tie ikdienas paradumi, vārīt ūdeni tik daudz, cik nepieciešams, izslēgt gaismu, ejot ārā no telpas vai samazināt apkuri tad nakts periodā vai tajā brīdī, kad neesam mājās, vai arī izslēgt elektroierīces tad, kad mums viņas nav nepieciešams. Tās visas mazās lietas īstenībā mums neprasa papildus līdzekļus. Tas prasa vienkārši atcerēties mums laiku, un tad mēs varam piekopt efektīvus paradumus, kas beigās atļauj mums ietaupīt gan resursus, gan naudu, gan arī to, kas mums ir nepieciešams no apkārtējās dabas. Energoefektivitāte un zaļā domāšana palīdz mums rūpēties par mūsu planētu un dzīvot labāk. Ja mēs katru dienu darām dažas vienkāršas lietas, piemēram, taupām elektroenerģiju un lietojam to liederīgi, mēs varam ietaupīt gan dabas resursus, gan naudu. Un vērtīgi atcerēties, ka no valsts puses pieejams plašs atbalsts gan daudzdzīvokļu ēku un privātu māju atjaunošanai, gan sabiedrisko ēku, piemēram, skolu, muzeju, teātru atjaunošanai, gan arī uzņēmumiem, kuri var iegādāties taupīgākas ražošanas iekārtas, un, protams, ka arī elektroautomašīnas. Tas, ko mēs darām šodien, ieguldot laiku, enerģiju un naudu gudros risinājumos, palīdzēs mums nākotnē dzīvot labāk. Mums visiem jauniešiem ir atsācies skolas laiks, un tas nozīmē, ka ir atklājusies arī atkal traumas sezona. Tagad ir jāuzmanās no traumām uz ielas, ārpus skolas, skolās. Tāpēc esmu šeit šodien atbraucis pie pirmās palīdzības eksperta. Sveiki! Sveiki! Vai jūs varat pastāstīt varbūt vairāk par kā izvairīties no traumām, kā palīdzēt cietušajam vai pieņemsim, ko darīt, ja tev neviens nav blakus apkārt, bet tos viens pats un ieguvis traumu? Protams, redz, situācijas vienmēr var būt dažādas. Ja, tās traumas, traumu iemesli, katrā situācijā atšķirsies. Līdz ar to mums katrā situācijā būs jāreaģē dažādi. Bet viena niansa, ko es vienmēr visiem saku, kas ir jāatcerās, ir tā, ka ir jāzina viens numurs. Ir 113, neatliekamās medicīniskās palīdzības dienests. Un zvanot pēc palīdzības, pat situācijā, kad jūs esat aizmirsuši, ko darīt, nezinām, ko darīt, bet jūs esat motivēti un gribat palīdzēt, jūs šo palīdzību saņemsiet. Gan tas būs tādā formā, kad fiziski atbrauks pie jums, sniegs palīdzību, bet līdz tam, kamēr jūs gaidat šo palīdzību, jums sniegs atbalstu pa telefonu un pateiks visu priekšā, kas ir jāizdara. Tāpēc tas pirmais solis būtu tas
nepaiet garām, palīdzēt, iet klāt un atcerēties to, ka palīdzību var saņemt, veicot šo zvanu. Ja, piemēram, es eju ārā ar savu draugu un viņš nokrīt, sasit sev kāju un ir stipri asiņojoša atvērta brūce, vai ir jēga zvanīt 113? Tātad ir jānovērtē situācija. Pirmais, kad mēs gribam iet klāt, mums ir jādomā par savu drošību. Mums ir tātad jāpasargā sevi no iespējamas inficēšanās ar kādu no saslimšanām, kas asiņu ceļā var tikt nodotas. Tātad mums ir jādomā vienmēr par savu drošību. Tātad vai tie ir cimdi, tas var būt plastikāta maisiņš, tas var būt jebkas, ūdens necaurlaidīgs, kas mums ir jāuzliek rokā. Un tad mēs vienkārši liekam roku virsū un spiežam ciet. Un šī ir tā mūsu pirmā palīdzība, lai apturētu šo asiņošanu stipro. Bet atkal, ja mēs netiekam galā, asinis daudz, situācija nopietna, protams, kad mēs zvanam 113. Bet ja mēs aizspiežam ciet, redzam, mēs asiņošanu varam apturēt. Varbūt ir aptieciņa tuvumā. Piemēram, skateparkos bieži ir, nu, nevar teikt varbūt bieži, bet ir vietas, kur ir medicīnas personāls uz vietas. Pasaucam palīgā, skaļš sauciens palīgā. Arī, kāpēc varbūt atnāk kāds gudrāks, kas varēs uzreiz efektīvāk to izdarīt, ātrāk izdarīt, novērtēt labāk. Tā kā skaļais sauciens palīgā, atnesīs aptieciņu, ho, asiņošana apturēta, aizsienam ciet un viss lieta darīta. Ja tālāk jau palīdzību, tad varam griezties pēc palīdzības slimnīcā. Ja, bet, ja netiekam galā, viss ir slikti, mums nav nekas ar ko palīdz, tā aptieciņa nav pieejama, mums nav ar ko sevi pasargāt, nu, protams, tad mēs zvanam 113, jo vienkārši mēs savādāk netiekam galā. Es skatos, jūs esat sagatavojuši materiālus šeit. Vai jūs varbūt varat parādīt, ko jūs esat šeit atvedis? Protams, Emīl, es tev parādīšu trīs situācijas. Viens būs, kā novietot cietušo stabilā sāna pozā, kad cietušais ir bezsamaņā un elpo. Otrs, kā veikt atdzīvināšanas pasākumus, kad cietušais ir bezsamaņā un elpo. Un trešā situācija, kad mums būs cilvēks aizrijies, man ir arī manekens, uz kura parādīšu, kā tad ātri un efektīvi palīdzēt situācijās, kad cilvēks ir aizrijies. Tātad, pirmais mēs tagad sāksim ar stabilo sānu pozu, kas tiek izmantots situācijās, kad cietušais ir bezsamaņā, bet elpo. Tas var būt pēc dažādām traumām, biežāk pēc galvas traumām. Tātad ceļu satiksmes negadījumu, kritienu no augstumu. Ne? Nu, redz, tad aiziet krīti uz vēdera. Oh, mums ir cietušais. Vai tu mani dzirdi? Cietušais bezsamaņā palīgā. Pagriežam uz muguras. Pārbaudam elpošanu. Cietušais elpo. Ja iesauc neatliekamā palīdzība, jāpasaka, ka cietušais bezsamaņā elpo normāli un jānovieto stabilā sānu pozā. Tātad, tuvākā rociņa. Tālākā rociņa. Brīvi kāju, cietušais bezsamaņā. Elpo. Un neretākā reize divās minūtēs pārliecinos vēlreiz, ka tiešām telpošana ir saglabāta. Un gaidu, kamēr ierodās mediķi. Kāpēc svarīgi ir būt uz sāna? Šī stabilā sāna poza ir svarīga trīs iemeslu dēļ. Pirmais ir tas, kad mums tad galva tā kā ir ar seju uz leju atgāsta uz atpakaļu. Tas nozīmē, ka mums mēlē ir uz priekšu, elpceļi ir brīvi. Mums nekas netraucē. Otrs, tas, kad pēc galvas traumām var būt vemšana. Un ja sākas vemšana, mums viss brīvi aiztak, aizrīšanās risks praktiski nav. Un trešais iemesls ir, kad mums ir brīvas rokas. Mēs varam ņemt telefonu, zvanīt, 113, mēs varam klausīties, kas notiek. Mēs varam, ja kaut kas nepieciešams, vēl kaut ko darīt. Mazums asiņošana viņam vēl ir. Mēs noliekam stabilā sāna pozā, ho, cimdiņi ir, vai kaut kas drošs, un spiežam ciet. Tātad mums ir brīvs rokas, tad šie trīs tie iemesli, kāpēc tā stabilā sāna poza vajadzīga. Otrā situācija, ko mēs apskatīsim, būs, kad cietušais bezsamaņā neelpo. Ja tātad kritiens no augstuma, atkal ceļu satiksmes negadījums, jebkādas situācijas, kur var iegūt smagas, nopietnas traumas. Tātad bezsamaņa neelpo. Nestrādās sirds, līdz ar to nav arī elpošanas. Un mūsu tā doma ir, kad mēs starp mugurkaulu skriemeļiem un augšpusē krūškaulu pa vidu saspiežam sirdi manuāli, tātad ar savu spēku, savu masu, saspiedīsim sirdi, lai nodrošinātu to asinsriti. Tātad svarīgākais jau galvai, lai saglabātu galvas smadzenes dzīves pēc iespējas ilgāk. Tātad, izspēlējam situāciju.
situācija. Ejam, skatāmies, cietušais guļ. Vai pieņemsim skateparkā. Jā. Braucām ar skūteri, skatos, opā viens nokrīt sasitās, o, guļ. Seju klāt. Vai tu mani dzirdi? Viņš ir besamaņā, palīgā. Pārbaudu elpošanu. Nelpo. Zvani neatliekamai palīdzībai, saki, ka cietušais besamaņā nelpo, un tad nāks palīgā. Tātad kruškurvis, kruškurvi vidū, stiprākās rokas plaukstas pamatni virsū. Un ar taisnām rokām spiežu 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 28, 29, 30. Divas elpināšanas. Pārņem. Tā, ne rūks, lai nelēkā. Liec tieši vidū. O, ļoti labi. Un tā turpina. Redz, tas ir vienkārši. Šī dzīvība izšķiroša darbība. Šādi vienkārši uzlikt rokas virsū un ar pleciem 5-6 cm dziļumā temps 120 reizes minūtē. Ja mums nav elpināšanas maska, neesam gatavi elpināt, šādi turpinām līdz kamēr atbrauc palīdzību. Kāpēc ir jāskaita, kamēr... Tas palīdz ritmu uzturēt. Jā. Jo, redz, ja mēs par ātru spiedīsim, mēs nevarēsim tik ātri uzspiest, cik varam ātri izskaitīt. Tas palīdzēs uzturēt ritmu. Un otrs, tas 30:2, tas ir uz pētījumiem balstīta attiecība, sirds masāža ar pret elpināšanu. Lai mums būtu pietiekami ilga tā cirkulācija, lai to skābekli, kuru mēs iepūšam iekšā, iznestu pa visu ķermeni. Jo redzi, interesants fakts, viens sarkanais asiņas ķermenīts izskrien cauri visam ķermenim 90 sekundēs. Nu, redz, un tāpēc ir diezgan ātri, mēs hop, iepūšam, izdzinam. Tāpēc ir 30:2. Trešā situācija – aizrīšanās. Aizrīšanās gadījumā ir jādarbojas pēc iespējas ātrāk uzreiz, jo mums nav daudz laika. Ja mēs skatāmies, cik ilgi tu pats vari aizturēt elpu. Aptuveni, cik ilgi es varu? Cik tu vari? Tas ir kā kur reiz, bet es teiktu kādu vismaz minūtu pāri. Vismaz minūtu. Tātad mums, man būtu laiks, maksimums minūte tevi izglābt, līdz kamēr tu nokrīt besamaņā un neelpo. Ja, tātad minūte viena. Un tas ir bez stresa situācijā. Kad ir stress aizrījies, tas laiks samazinās, es teiktu, pat divas reizes, ja, uz pusi. Tātad pirmais mums ir jāpamana, ka tas cilvēks ir aizrījies. Un visvieglāk, kā to izdarīt, ir, ja tas cietušais pats parāda, ka viņš ir aizrījies. Tā tad ir universāla zīme. Un problēma kaklā, es esmu aizrījies. Ja. Un, ja mēs redzam to, ka tas cilvēks vēl spēj produktīvi klepot, tā tad ir klepus. Mēs dzirdam, viņš klepo, mēs viņu mudinām klepo, turpini klepot, mēģina atklepot pats. Jo cilvēku ķermenim ir diezgan stipras šīs pašas refleksa aizsarga reakcijas, lai varētu atklepot. Ja pēkšņi paliek labus klusāks, vai uzreiz redzam, ka nesanāk, viņš vispār nevar ievilkt elpu, mēs uzreiz ķeramies klāt pie palīdzības sniegšanas. Pirmais, tātad tu būsi, uz kā es rādīšu, noliecamies uz priekšu, roka uz krūšu kurvja, lai nenokrīt, mums jāatbalsta. Un stāvot blakus ar plaukstas pamatni, mēs piecus tādus uz priekšu vērstus sitienus, tā lai tas krūšu kurvis saspiežās, ja, arī uz priekšu vērsti pieci sitieni. Uzsitam 5 reizes, skatāmies, atklapoja, vēl neatklapoja. Otrs Heimliha paņēmiens. Šo rādīšu uz manekena, jo viņš tomēr ir sāpīgs un varbūt bīstams, ja cietušajam. Tāpēc mēs sākam vienmēr ar šiem sitieniem. Heimliha paņēmiens. Viena tātad dūrītes sāns, mēs saliekam starp nabu un ribu loku, tā saucam saulīti. Otra roka virsū un spiežam tā kā uz sevi un uz augšu, no visa spēka. O, redzēji, ar pirmo. Ja, bet tā kā šis ir pēc šī, ja mēs šo izpildam, vienmēr jāzvana 113, jo ir risks iekšējām asiņošanām. Varbūt arī var pamēģināt? Protams. Protams. Dzīvību glābjošs pasākums. Jā, rociņa, otru virsū. Tā, bet zemāk, redzi, tu paaugstu. Jā. Gar augumēs. O, spied. Stibri. O, redzēji, sanāca. Normāli. Nu, ar otro reizi. Tieši tā, un šādi 5 reizes mēs... Ja nesanāk, tad 5 reizes šis Heimliha paņēmiens. Ja nesanāk, es atkal tevi liektu uz priekšu un atkal sistu starp lāpstiņām.
Ja, tātad augšpusē, starp lāpstiņām, 5 sitieni. Man pašam bērni vairākas reizes aizrījušies, ar otro, trešo sitienu var izsist. Ar to spēku viņam ir jābūt diezgan stipram, nu tā, ar sajūtām. Es pat ieteiktu katru sitienu aizvien stiprāku un stiprāku, līdz brinu, tātad 5 reizes stiprāk, nesanāca Emlika paņēmiens. Tā bumbiņa, ar kuru tas manikens ir aizries, ir, nu, es teiktu, diezgan maza. Bet ko darīt, ja, pieņemsim, tu esi aizrījies vasarā ar lielu šašli gabalu? Nu jā, bet redz, tad šašli gabals, tad viņš būs kaut kur augšpusē. Parastā problēma ir, ja kaut kas mums tiek apceļos iekšā, kas ir tomēr diezgan maziņš. Tātad to lielo šašlika gabalu tam cietušajam būs vieglāk izklapot, nekā kaut ko mazāku, kas mums tiek dziļāk iekšā. Tātad šajā gadījumā vēl vienkāršāk ar pirmo, ka uzsitīs gatavs. Lielas jums paldies, ka jūs parādījāt šos veidus, kā izglābt cilvēku, jo es pats arī es gribu virzīties medicīnā, es pats gribu būt ķirurgs, un man šis ir ļoti, ļoti interesanti, un reāli patīk iemācīties kaut ko jaunu, lai, pieņemsim, es varētu, ja būtu tāda situācija, izglābt kādu cilvēku, un es domāju, ka arī visi skatītāji, kas šo skatās, arī iemācījās kaut ko jaunu. Dieva dēļ tāda situācija būtu, bet, ja ir, tad vismaz zin, ko darīt. Paldies jums! Protams, vienmēr nezinat, kā tikt galā, kaut kas pēkšņi ir noticis. Zvans 113. Plašāku informāciju, jā, kā palīdzēt cietušajiem, gribas uzzināt, kas nav apskatīts šajā. Šajā reizē var iet neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta mājaslapā. Taupam elektroenerģiju, domājam par drošību un tad tiekamies jau nākamajā Mezobro kolosāls sērijā.